Jā, stāv bez mums. Šitā vien klausim, lai zinu. Ir ok? Varam sākt? Bez iet reizē. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pamēģināsim vēlreiz, lai sarežģītu klausu, jā? Vien pie manas, un pie tevis tieši tur un ādienā. Gatavs. Atver klausu. Redzēt, kas notika? Viņas tikko samainās vietā. Labas joku par vienam krāsēm, jo tiek pārēc klausu ceļā. Jā, bet jā, viena pie manas kreisē, otra pie tevis kreisē. Cieši tur ir, un darīsim šādu. Lēnām uzmīgi, kas vēl klausu cīvies. Super, labas jau pie tevis. Tas te ir jau visu. Šīs divas bija labajā rokā. Cieši tas pie, kreis to visu. Un... Kurš bija nākamais? Pēc viņa, kas nāca? Vakas, tu biji. Paņem gaismā 12 gumītes un ieliec pēc laukā. Super, tā es nekāds gribas, kas tik būs. Tās atpēc. Ok, cool. Stājies šeit, klapus man. Un tu arī klausas vaļā. Saliec kopā tā sauju. Atstāstu 2D un viens mazliet tuvāk. Tu atstāstu, super čiki. Viens liekšu nost kamatā un jau kas pārējā palīdzam. Divas gumītes liekam rokās. Vienu kamatā. Cik paliek te? Divi. Saku no sākuma viens, divi, trīs. Klāpēc. Divas gumijas liekam no kas? Vienu. Kāpēc? Cik paliek? Divi. Vienmēr trīs, tikai vien. Viens, divi, trīs. Ok, vēl arī klausas vaļā. Divas liekam no kas? Vienu. Kāpēc? Cik atliek? Trīs. Trīs, tā. Vienmēr trīs. Klausas lūkšā. Klausas lūkšā. Un uz trīs metrām izgaisā viens, divi, visu. Ok.